Daudz skolēns pašlaik nodarbina eksāmeni. Šodien vairāk nekā 20 tūkstoši vidusskolēnu visā Latvijā kārtoja centralizēto eksāmenu latviešu valodā. Bet tūkstošiem citu personu eksāmens gaida 1. Jūnijā – vēlētāju uzticības balsojums. Vai savos krēslos paliks līdzšinējie deputāti vai nāks jauni un paveiks līdz šim nepadarītos darbus, šodien vēl grūti prognozēt Līgatnes novadā. Aptaujātie iedzīvotāji atzīst, ka pavasars un trakais ziedēšanas laiks novērsis uzmanību no tuvējām pašvaldību vēlēšanām. Un mums neizdevās sastapt nevienu, kas būtu izlasījis kādu no Līgatnē iesniegtajām 4 priekšvēlēšanu programmām. Deputātu kandidāti gan lielākoties esot pazīstami, tas arī būšot izšķirīgais. Ir viņi uzticības vērti vai nav? No Līgatnes ziņo Māja Migla. Visrosīgākā darbība Līgatnē manām pie upītes slūžām, kur vīri taisa zivceļi, lai zivs tiktu uz nārstvietām. Darbs finansē lauka atbalsta dienests un pašvaldība. Bet pirms izjautāt pašvaldības vadītāja Aināra Šteina nāks pagaidīt, jo viņi pārtvēruši bērnudārza audzēkņi, lai aicinātu uz izlaidumu. Līgatnes pašvaldība ir viena no nedaudzajām Latvijā, kas spējusi vietas bērnudārzos nodrošināt visiem novadu mazuļiem. Bet nekur nav teikts, ka priekšvēlēšana gaisotnē labie darbi vienmēr tiek ņemt vērā. Līgatnes novada iedzīvotājiem 1. Jūnijā būs jāizdara izvēle, par kuru no 4 sarakstiem balsot. Jāievēl 9 deputāti no 34 kandidātiem. Iedzīvotāji gan neslēpj, ka nav iepazinušies ar sarakstiem un arī nezin, kas rakstīts priekšvēlēšanu programmās. Īstenībā es neko nevaru neslikt, ne labi pateikt tādu, vai ne? Nu, labi tas, ko es esmu atsliecinieks, kas iztaisīts visu tos ceļu. Vēl neesmu nevienu sarakstu lasījis un nezinu vispār nevienu deputātu, kas būs, kas nebūs. Jūs iesiet uz vēlēšanām? Iešu. Un jau zinat, par ko balsosiet? Bet 4 saraksti. 4 saraksti? Jā. Neesmu nevienu redzējis. Līgatnes novada mērs stāst, ka 98% no vēlētājiem dotajiem solījumiem pirms iepriekšējām vēlēšanām izpildīt. Jā, ir bijušas kļūdas, valsts kontrolas revīzija aizrādījusi par komunālo pakalpojumu aprēķināšanas metodoloģiju. Ieteikumus ņemšot vērā. Pašvaldībā nav politikas. Pašvaldība pēc būtības ir tāds labs iedzīvotāju servisa sniedzējs, pakalpojums sniedzējs, tāds servisa uzņēmums. Un mums ir nepārtraukti jāraugās, kā esošos pakalpojumus veidot labākus, efektīvākus un kā piedāvāt aizvien jauns pakalpojums. Gaidāmajās pašvaldību vēlēšanās Ainārs Šteins ir pirmais partijas vienotības sarakstā. Gribētos redzēt nākamajā periodā, ja būs lēmts vadīt pašvaldību, ka izpildu institūciju darbs, atsevišķi pašvaldības darbinieku darbs, ir orientēts uz kopīgu mērķu sasniegšanu. Ar sarakstu Līgatnē vēlēšanās startē arī līdzšinējais domas izpildu direktors Gunters Pīpkalējs. Viņš kritiski vērtē līdzšinējo domas darba stilu, kaut pats tajā darbojies. Manā skatījumā uz doto brīdi pašvaldībā nav stabila finansiālā situācija, jo kopā uz visu, uz lielo, uz mūsu 2 miljonu budžetu, ja parāda saistības pret piegādātājiem pārpas 100 tūkstoši lati, tas ir ļoti liels summas. Līgatnē ir 4 tūkstoši iedzīvotāji bezdarbs 10%. Lielākais uzņēmums papīra fabrika Līgatne dod darbu 120 strādniekiem. Šeit papīri gatavo no makulatūras, labākai kvalitātei nedaudz pievienojot arī celulozi. Mēs šobrīd atrodamies cehā, kur ražo čaulas, kas ir tiek izmantot dažādām tehniskām vajadzībām, bet mēs no baltiem papīriem ražojam arī zīmēšanas blokus, dažāda veida teiksim, komplektiņus priekš bērniem, priekš cilvēkiem, ko var izmantot ikdienas lietošanu. Svarīgākais, ko mēs redzam ikdienā, tās ir tās ekskursijas, kas nāk no Līgatnes turismu informācijas centra, kas tur tiek organizētas un gidi klātbūtnē tiek parādīta papīra fabrika, kā viņi ražo papīru. Pēdējā laikā Līgatne apmeklē daudz turisti, ja līdz šim viņas piesaistīja dabas taks ar dzīvniekiem, tad tagad ievērība gūs arī Līgatnes papīra fabrikas strādnieku ciemata pilsētu būvnieciskais ansambls, kas atzīts par Latvijas uzvarētāju konkursā Eiropas izcilākie turismu galamērķi.
Šis ir unikāls ciemats, tas ir strādnieku ciemats no 19. Gadsimta beigām ar koka arhitektūru, ko ir veidojusi Līgatnes papīra fabrika savu strādnieku vajadzībām un nedaudz uzlabojot ceļus, piebrauktuves, uzceļot sētas un pastāstot turistiem par to, kā tas savulaik šeit ir bijis, tad arī turistiem ir patīkamāk šeit staigāt un šis projekts ir ticis novērtēts. Arī šajā ciematā dzīvo cilvēki, kas 1. Jūnijā dosies uz vēlēšanām. Nu, skaits, ka viss pirms vēlēšanām sola debesmāni, bet pēc tam jau ir kā vienmēr. Visi kā būtu labi, ja pa tiem dārziem tik neprasīt lielas cenas. Un visi tur jau lielāko daļu ir atmetuši jau dārzi. Viss aizaug, viss tā augšu. Vai balsosiet pa līdšanējiem, vai esat jau izvēlējis citu sarakstu? Nu, tā kā jau mūs apmierina līdšanējie. Tomēr visbiežāk uz jautājumu, par kuru sarakstu balsosiet, Līgatnes iedzīvotāji atbild. Vēl domāsim. Māja Migla, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.